Bet pat labāk mums pievienojas Latvijas vēstniece Krievijā Astra Kurme. Telefonsarunā. Labdien! Labdien! Kā notiek vēlēšanas Maskavā? Maskavā vēlēšanas norit ļoti mierīgi. Pirmais vēlētājs atnāca kaut kur apmēram 5 minūtes pāri 7. Un kopš tā laika ļoti vienmērīgi ir nobalsojuši šobrīd jau kādi 150 cilvēki. Pie mums rindas īsti nebija vienu brīdi, bija brītiņš pusdienu laikā, kad izskatījās, ka pāris minūtes jāpagaida ir. Bet tagad atkal ir pilnīgi mierīgi, tā ka mēs sagaidām, kad vairāk milzīgs pieplūdums nebūs, bet no apmēram tikpat daudz, apmēram cilvēki vēl varētu atnākt. Bet tomēr, kā jums šķiet, vai vērojam lielāku aktivitāti nekā citus gadus? Īstenībā ir apmēram tāda pati. Parasti tā lielā aktivitāte ir saistīta ar to, ja ierodas kādas lielas turistu grupas vai kaut kas tāds vai kādas sporta pasākumi. Bet šobrīd mēs vērojam, ka ir apmēram regulārā tā, kas parasti ir to pastāvīgo, teiksim, šeit atrodošos Latvijas valsts piederīgo cilvēku balsotāju aktivitāti. Tā ka nekādas ekstra, teiksim, lielākas vēlēšanu aktivitātes nav sagaidām. Bet tā regulārā, kas vienmēr ir bijusi, tā ir. Un šodien nav arī nekādu piketu vai citu incidentu nekā tādu? Pilnīgi nekā. Krievijas puse nodrošina pastiprināt apsardzi, līdz ar to mēs esam mierīgi un droši pasargāti no jau kādiem incidentiem. Paldies, tā bija Astra Kurme, Latvijas vēstniece Maskavā.